Reizes prom pa pasauli, uz logu noskriez uz reizo pa pasauli. Ceļotam tiem nonākuši pie upītes, bet kā nu tikt pāri? Saules tiek atrast padomu, un pārgūdamies pār pār upi, teicis, lai logu ejot pāri. Logu arī gārisi, bet tikko uzslēgnes uz sauma, tā saules sācis tekt un pārgūsas pusēm. Uegla iekrit uz ūriņu un nočaustējis vien. Pupa krasnā stāvēdama, tā smējusies, ka aiz lieliem smiekliem pārplīs sirds gals. Par laimi, tūmā jau bija redzams skrodars nākam. Pupa un lieli būs ielaišs šis.